Sveiki! Šī video virtuve un mani sauc Žanna. Šodien pagatavošu mārrakus ar ētiķi. Так, вот сам корень хрена. Мароку сакнис, ētiķis, sāls un cukurs. Для начала нужно его очистить. Мы сакум jānomazgām, jānotī. Pirms tam bišķiņ pamērcēja augstā ūdenī. Kārtīgi viņu nomazgāšu. Mārrutka smaržo ļoti asi. Tagad var sarīvēt uz smalkās rīvītes, vai arī izlaist caur gaļmašīnu. Через мясорубку. Сейчас я его придавила. Tagad iegūtai masai pārlai ētiķis tā, lai pārsedz pāri mārrutkas. Pūstus kā krās jau berot tādu silnu astrotu. Tāpat arī var apslaukāt ar citrānsu. Man ir 9% ētiķis. Tagad pēc garšas pievienot cukuru. Es te paņēmu pusteju karotes un sāli. Visu kārtīgi sajauc. Es tagad pat jūtu, ka asums pazūd. Tas jau kā kuram citi arī vienkārši pievieno klāt krējumu. Mārrutkas var pasniegt vārītiem zivjēdieniem pie augstiem cūkgaļa sēdienu un lielo karu putnu arī pie salātiem. Tagad atlikušos mārrutkas pārlikšu burciņā un tādā veidā stāvēs dažas nedēļas leduskapī. Mārrutka ar ētiķi gatava, lai labi garšo. Приятного аппетита!